1. aprīlis ir labs brīdis, kad mums pašiem paskatīties uz sevi, kas mums varbūt ir labi sanācis un kas netik labi tādā mazliet tuvo austrumu gaisotnē mēs to izdarījām šodien. Yeah, yeah. Panorama in the building again. Yeah, yeah. أغير الموجة واسمع كلامه خليك بالجو ما هو دراما أحلى يوم مع أحلى أغاني أكيد أتكلم عن بانوراما قلبي حبه وبيسمع لدايم ليل نهار بانوراما Labrīt! Labrīt! Kāds datums nevar atcerēties pēc? Tūlīt jau ziņas. Jaroslavam Streļčenukam. Jau šodien ieviesīs savukārt pienos veikals, jo projām maksā tik pat. Pats galvenais piensaimniecībā ir tas, lai govis būtu laimīgs. Paldies, Dāvi. Tur ir krustojums uz daudzām vietām šie ceļi katrā ziņā. Sveiciens visiem ceļu policijas inspektoriem, kas agrajās rīta stundās jau strādā. Un paldies arī tiem, kas... Ar mutisku brīdinājumu palaiž neliels ātrumu pārkāpējus. Es gribēju teikt, jā, man atkal jāsveicina ceļu policists. Labrīt, īpaši sveiciens ceļu policistam Kasparam. Cilvēks, kuram mēs turēsim īkšķus un jutīsim līdzi. Nē, viņi īkšķus labāk neturēt, jo viņi ir jāslēp. Drošāk to braukt skatīties uz valsts dienvidiem. Par vienu no populārākajiem muzejiem kļūsi Bauskas pils. Meklēt objektus, mēģiniet arī atrast Uldi Birziņu, kurš joprojām ir bezvēsts pazudis Rundāles pilī. Klausies, bet varbūt mums ar tevi jāveido rīt panorāmas formulas komanda. Es pie stūras, tu tehniķis. Karīna un es jūtīšu līdzi. Jā, Karīna un Linda māja ar tiem liepas sargiem. Ar pušķiem. Laižam vaļā un tas Alonso lai iet bekos.